Jūrmalā jau 4. Gadu tiek īstenots projekts, kurā dzirdīgie un nedzirdīgie kopīgi apgūst dažādus rokdarbus, vienlaiks mācoties arī sarunāties, kas nepieciešams, lai ikdienā nedzirdīgie ar dzirdīgajiem satiktos biežāk, stāsta TV Spektrs. Vienā no Jūrmalas muzeja zālēm skolotājs Diānas vadībā tiek apgūtas latviešu tradicionālās amatu prasmes – aušana ar papīru, pērļu jostiņu, aušana, adīšana un citas. Vien telpā valda neierasts klusums, jo puse no nodarbību dalībniekiem ir nedzirdīgie. Tas ir sarežģītāk skolotājiem, protams, jo tas nav tā, ka tu var nostāties klases vai šinī gadījumā grupas priekšā un visiem izstāstīt un parādīt. Ideja apvienot dzirdīgos un nedzirdīgos kopīgā nodarbē radās Jūrmalas vēstures un mākslas biedrībai, jo ikdienā šīs divas cilvēku grupas visbiežāk dzīvo nošķirti viena no otras. To apstiprina arī viena no projekta jaunākajām dalībniecēm, kurai nedzirdīgi ir abi vecāki. Es domāju, ka tā, jo dzirdīgie daudz skraida apkārt, bet nedzirdīgie sēž mājās. Kad dzirdīgie satiekas pirmo reizi ar nedzirdīgajiem, viņi no sākuma ir tādi tā kā bailīgi. Un tad viņi saprot, ka to var ne tikai, nu, tu nezini zīmu valodu, bet tu var lasīt no lūpām, no žestiem. Un tad viņi sāk sadraudzēties, un tad jau ir viens vesels. Tāpēc mums vajag pārvarēt to barjeru, nebaidīties. Paskatīties uz neierasto nodarbību atbraukusi arī grupiņa nedzirdīgo no Rīgas. Viņiem šī ideja ļoti patīk, jo nedzirdīgie ir ļoti komunikābli un kontaktēties ar viņiem nemaz nesot tik grūti. Tas ir kolosāli. Mēs integrēsimies un mēs viens otru labāk sapratīsim. Viņi izmanto zīme, žestu, acu kontaktu un viņi vienmēr ir smaidīgi. Šāds projekts Jūrmalā notiek jau 4. Reizi un jau par tradīciju kļuvis to noslēgt ar kopīgu izstādi. Šogad 10 nodarbībās paveiktais muzejā būs apskatāms janvārī. Sandra Leitāne, Andris Pauns, TV Spektrs.